Mēs turpinām sižetu sēriju par atkritumu šķirošanu un tās nozīmi. Un šodien viesojamies pie ģimenes, kas parādīs, kā viņi praksē ikdienā šķiro atkritumus. Dodamies! Magoņu ģimene dzīvo Jēkabpils novada Kūku pagastā, bet viņu pieredze atkritumu šķirošanā sākās pirms vairākiem gadiem, kad dzīvesvieta vēl bija Jēkabpils pilsētā. Kaut kāds sākums varētu būt meklējums 2017. Gada sākums, kaut kas tam līdzīgs, kad mēs ievācāmies Bebru mikrorajonā, to laiku vēl. Savā dzīvoklītī. Mazajā dzīvoklītī ar maziņu virtuvīti. Un kaut kā mēs tur atradām iespēju šķirot, sākt šķirot atkritumus un, nu, tā mēs to darām līdz pat šai dienai. Mums sākās tas tās, ka mēs sākām šķirot vienkārši mazā dzīvoklītī. Jā. Tu sēdi gatavo, dzer daudz ūdeņas plasmasa pudelēs, tev nāk kaut kāda papildus iepakojuma, un tev tām izkastīti ir tik maziņa, cik viņa ir. Un tam mēs vienkārši, lai to atkritumu maisu nepiepildītu katru dienu visu laiku ar visu vienā mešanu, jā, tur pudeles viss pārējais. Jā, pārāk tad mēs liela, sākām likt plasmasa pudeles malā, kas aizņem daudz šo vietu atkritumu, jā, kastē. Tad atkal kāds skārda bunžas malā, tad mēs sākām likt papīrus visus malā, kas ar ļoti daudz aizņem, un tā sākās, man liekas, slēnām. Magoņu ģimene uzsver, ka šķirotajiem atkritumiem domāto konteineru trūkums pie mājas nav attaisnojums, lai nešķirotu, jo viņi paši sašķirotos atkritumus liek mašīnā un ved uz tuvākajiem konteineriem, kas atrodas aptuveni 2 km attālumā. Arī pats šķirošanas process viņiem nešķiet nekas grūts. Tātad šeit mums ir kartons, papīrs, te ir arī norādīta priekš bērna. Šeit ir plastmasa, arī mēs esam pielīmējuši dzeltenā. Bio kastīte mūsu, ko mēs tam nesam ārā. Un te ir sadzīves atkritumi. Šeit arī mēs ieliekam tās stikla pudeles vai burkas, jo stiklas mums ir vismazāk, atklāt sakot. Bet tad, kad daru visu šo, tad šī daļa, nu, ir ļoti maza. Dārzeņu paliekas un citus bioloģiski noārdāmos atkritumus ģimene nes uz kompostu, kas ierīkots mājas pagalmā. Tādējādi vēl vairāk tiek mazināts poligonā noglabājamo atkritumu apjoms. Sākumā neliela neskaidrība bija par to, kādus plastmasas iepakojumus pieņem otrreizējai pārstrādei, kādus nē. Bet ģimenē uzsver, ka nav jābaidās iemest plastmasai paredzētajā konteinerā arī kādu nepārstrādājumu trauciņu, jo visi sašķirotie atkritumi pirms transportēšanas uz pārstrādi tiek pāršķiroti. Atbrauc ciemos draugi, un tad viņi redz, kad es mazgāju to Actimel pudelīti, izskaloju tur, teiksim, kādu stikla pudeli, un tad viņi tā izbrīnīja, un tas arī vēl jāskalo vai vēl jāmazgā, nu, tad tas varbūt kādam liekas apgrūtinājums, bet, nu, man tas neliekas. Tas vienkārši aiziet kaut kādā ritmā, tā savā ziņā, man liekas, ir paša cilvēka atbildība, nu, vai tu radēs sevis, teiksim, atkritumus, kurus tu pats arī sašķiro, vai tu vienkārši radi tikai sadzīves atkritumus, kurus tad kaut kur, nezinu, aproku pēc tam vai kādi, jo, nu, es pēc sevis negribu radīt atkritumus. Es gribu nodot šo otraizēju pārstrādēju un, nu, tā kā domāt par to vidi, domāt uz priekšu un turklāt mums arī, nu, aug bērni. Un tad man, priekš manis tas lielākais tāds, teiksim, gandrījums bija tajā momentā, kad dēls, kuram ir 2 gadi, viņš man, tad, kad viņam ir kaut kāds papīrītis rokās, viņš attaisma izkasti un jautā man mamu, kurām izkastēm un jāmet. Lai mazinātu radīto atkritumu apjomu, Magoņu ģimene uz veikalu brauc ar saviem auduma iepirkuma maisiņiem, un padomāts ir arī par to, lai veikalā nebūtu jāņem mazie polietilēna maisiņi. Lūk, ar šiem lina auduma maisiņiem mēs varam aizstāt plastmasa maisiņus, kuros mēs liekam kaut kāds dārzeņus vai augļus. Tad pie kasēm arī es viņu tā kaut kā, lai redz, kas tur ir iekšā, un tad jau tur var to svaru iegūt. Arī citi plastmasas izstrādājumi tiek aizstāti ar dažādām alternatīvām.
Grūti jau ieteikt tirgotājiem, lai viņš pakot ar kartonā, un tas viss ir bizness, un tā visa ir naudiņa, kas griežas. Un, ja visi gribēs sākt tirgot papīrā, nu, tad bet, būtu problēmas ar papīru. Bet patīkam ir, ka tu nopērti zemenes, un tev tās iedod tomēr tajā kartona kastītē nevis plastmas, un vēl plastmas, un vēl ieliek tajā maisiņā. Kā... Jā, bet redziet, iet jau viss lēnām uz priekšu, jo tagad ir aizliegtie plasmasa ieroči saucamie, nu, dakšiņas un karotītes un viss pārējais. Nu, mēs lēnām sākam attīstīties. Magoņu ģimene iesaka atkritumu apsaimniekotājiem attīstīt šķirojamo atkritumu konteineru infrastruktūru jaunizveidotajā Jēkabpils novadā, lai arī lauku reģionos dzīvojošajiem tie būtu tuvāk pieejami. Lai veicinātu zaļo domāšanu arī citās mājsaimniecībās, Biedrība vides iniciatīvu centrs īsteno NVO fonda projektu Mainīt attieksmi soli pa solim Zero Waste virzienā. Zero Waste – tas ir bezatkritumu dzīvesveids. Lai skaidrotu atkritumu šķirošanas nozīmi un to, kā ikdienā samazināt radītu atkritumu daudzumu, tapis 4 video sižetu cikls, un šis ir noslēdzošais sižets. Apzinoties, ka sabiedrības attieksme mainās lēni, bet kaut ko izmainīt varam tikai visi kopā, Biedrība vides iniciatīvu centrs aicina ikvienu Jēkabpils novada iedzīvotāju domāt par videi saudzīgu rīcību, pat ja tas ir tikai sīkums, piemēram, vairākkārt lietojams iepirkumu maisiņš vai plastmasas neizmešanas atdzīves atkritumu konteinerā. Vides iniciatīvu centrs labprāt uzņem jaunus dalībniekus, kuri ieinteresēti bezatkritumu dzīvesveida attīstīšanā. Sandra Paigļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.